Re, viss ēters ir te! Šobrīd pagājušā gada decembrī Tieslietu padome saņēma 924 tiesu darbinieku kolektīvo vēstuli par inflācijas ietekmi uz tiesu darbinieku atalgojumu. Nozara aicina valdību rast iespēju šajā gadā katrai tiesu darbinieku kvalifikācijas pakāpei noteikt proporcionāli darba algas paaugstinājumu vismaz 24% apmērā. Tieslietu padomē esot vairāki ierosinājumi jaunajai nozares ministrei, lai kopīgiem spēkiem varētu stiprināt tiesu sistēmu. Un šorīt uz interviju mēs esam aicinājuši Tieslietu padomes priekšsēdētāju, augstākās tiesas priekšsēdētāju Aigaru Strupišu. Labrīt. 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 Paldies, ka šorīt esat arī pie mums. Nu, tiekamies laikā, kad faktiski jaunā valdība jau teju vienojusies par šā gada budžetu. Tas, ko esat minējis, citēšu, tiesu darbinieki ilgus gadus turēti badā. Citāti beigas. Vai jums pašam ir skaidrojums, kādēļ tāda situācija ir izveidojusies? Tam ir būtībā divi skaidrojumi, bet tas viss ir saistīts ar to, ka tiesu naudas pārvaldība ir bijusi izpildvaras rokās. Un līdz ar to arī izpildvara skatās uz tiesu darbiniekiem kā uz ierēģiem, lai gan ir liela atšķirība starp prasībām, kādas ir tiesu darbiniekiem un prasībām, kādām būtu jābūt ierēģiem. Tas ir viens iemesls. Otrs iemesls ir tas, ka pēdējos... Es teiktu, 10-15 gados, piemēram, tiesnešu palīga loma ir būtiski augusi. Un prasības pret tiesnešu amata kandidātiem līdz ar to arī ir būtiski augušas. Un tas vairs neatbilst tam algu apjomam, kas bija 20 gadus atpakaļ, tam kvalifikācijas apjomam, kas tika prasīts gadus 20 atpakaļ. Līdz ar to attīstība ir notikusi, bet finansiāli mēs nespējam konkurēt ar advokātu birojiem, pat ar valsts pārvaldi, ar prokuratūru. Mēs reizēm pat nevaram konkurēt atsevišķos budžeta jautājumos, bet tas ir tas iemesls. Lai skatītājiem būtu skaidrāk tā aina, kāds ir vidējs atalgojums dažādos amatos tiesu sistēmā? Runa šobrīd ir par tiem darbiniekiem, kuri saņem uz papīra 900 līdz 1200 eiro. Vēl šobrīd ļoti daudz uzmanības ir piesaistījusi šī atalgojuma reforma, kuras rezultātā ministriem, arī dažādiem citu amatu ieņēmējiem ir palielināts algas, krietni palielināts algas, un tad viens no politiķa argumentiem ir arī tas, ka tagad tiesnešiem palielinās algas arī daudziem citiem pašvaldību deputātiem tamlīdzīgi. Vai no šīs reformas, kas tagad tiek īstenotas, vai tiesu sistēma jutīs kādus izmaiņas un cik lielas? Šis izmaiņas noteikti jutīs, jo beidzot mēs tuvināmies tiem divu satversmes tiesas spriedumu izpildē, kuri noteica, ka nepieciešams tiesnešu algu sakārtot, jo bija divi satversmes tiesas spriedumi, jo tiesnešu algas arī stipri atpalika no visiem pārējiem. Tad cik lielā mērā tiesnešu algas pieaugs līdz ar to? Ja godīgi sakot, es precīzi ciparu nepateikšu, bet šodien nāca runāt par darbinieku algām, bet tas pieaugums ir saistīts ar kopēju ekonomisko stāvokli valstī, jo tagad ir likumā iestrādāts, ka atkarībā no valsts ekonomiskā stāvokļa algas tiek piekoriģētas un līdz ar to tās arī pieaugs. Jā, bet ja, piemēram, šīs algas netiks kāpināts minēto 24% apmērā, kāda scenārija tālāk, vai tas nozīmē streiks iespējams, kas pat ir izskanējis? Tā darbinieki ir rakstījuši savās vēstulēs, tie gandrīz 1000 darbinieki, kas sastāda divas trešdaļas apmēram no kopējā tiesu darbinieku skaita. Uh-huh. Un ja divas trešdaļas tiesu darbinieku skaita streiko, tas viennozīmīgi nozīmē to, ka tiesu darbs būtiski tiks traucēts, viņš noteikti palēninās, jo tiesnesim pašam būs jādara viss, sākot no papīru kopēšanas, lietu šūšanas, pat lietu pieņemšanas tiesā. Jā, no skaidrs, ka šie jautājumi noteikti būs arī tas problēma, loks, ko šodien pārnāsiet ar jauno tieslietu ministri Ines Lībiņa Egnara tiksēties. Tas, kas ir izskanējis iepriekš, arī ko šorīt teicāt, šī turēšana badā nebūtu notikusi, ja tās finansiāli pirmās un otrās instances tiesas būtu neatkarīgas no tieslietu ministrijas, tādējādi tieslietu padomu pārņem tiesu administrēšanu un budžetu. Bet kāda ir garantija tam, ka, teiksim, tā teikt, ejot pa tiešo pie saimes deputātiem, pie valdības, tiešām šī problēma risinātos, nevis, teiksim, caur ministru nozars? Jā, tas ir ļoti labs jautājums patiesībā. Un atbildi uz to ir tāda, ka es ceru tiešām uz tādu politiskās kultūras un izpratnes attīstību, jo... Kāpēc vispār runājam par tiesu algām? Redziet, ja valstī, teiksim, ja cilvēkam ir caura kabata, un viņam ir liela ienākuma, bet viņam ir caura kabata, viņam viss bir stārā, viņam tie lieli ienākumi neko nenozīmē.
Pirmais, kas ir jādara, nevis jāpalielina ienākumu, bet jāizlāpa kabata. Un būtībā tiesība aizsardzības institūciju sakārtošana, policija, izmeklēšana, prokuratūra, tiesa ir tas, kas sakārto valsts pamatus. Kamēr tas netiks sakārtots, būs grūti apkarot kontrabandu, nodokļu nemaksātājus un visu pārējo, kas traucē normālajai valsts attīstībai. Kamēr savukārt tas nebūs sakārtots, būs problēmas ar budžetu. Jā, nu tas ir tāds aburtais loks, kur skaidrs, ka ir jāķerās pie risināšanas. Bet starp citu runājot par tiesu sistēmu, jūs esat minējis, ka tiesnešu vecuma dēļ pēc apmēram 5 gadiem ir sagaidām masveidīga tiesnešu nomaiņa. Kā izskatās, būs jaunā paaudze, kas nāk vietā? Nu, tagad mēs sastopamies ar to, ka atlasēt kandidātu trūkst. Kandidātu netrūkst, trūkst labi sagatavotu kandidātu. Tā ir tā problēma. Un tāpēc man nākamais, viens no nākamajiem uzdevumiem ir arī mēģināt šo jautājumu risināt ar augstākās izglītības iestādēm, jo mums jādabū tādi kandidāti, kas ir pietiekami sagatavoti, lai kļūtu pa tiesnešiem. Šobrīd apmēram kaut kādi 6-7% tikai tiek cauri sietam. 6-7%. Mēs par šo problēmu ar jūs esam runājuši, kopš jūs stājāties amatā. Jā. Un tas jau ir kāds laiciņš. Vai līdz šim jums ir sanācis nu, tādas saturīgas sarunas ar augstskolām, jo tā problēma ir acīm redzama arī šis vienotais jurista eksāmens. Ļoti skaidri iezīmē, cik daudz problēmu mums ir ar jurista izglītību. Šobrīd mums ir bijušas nedaudz citas prioritātes, lai sakārtotu tu atlases kārtību tiesnešiem, bet noteikti šogad tam ķersimies klāt, jo ir jauna valdība un ir arī ceru vēlme sakārtot šo jautājumu. Un šo, protams, var skatīt arī kontekstā ar tieslietu akadēmijas izveidi. Kas ir tas būtiskākais vispār, kas ir jāmaina, kā mūsu valstī tiek pasniegta tiesību zinātne? Tiesību zinātne, es negribētu jaukties augstskolu lietās, ja. Bet ir jābūt ļoti stingrām prasībām, ir jābūt tā, lai cilvēks atnākot uz tiesu, kandidējot uz tiesnešu amatu vai tiesnešu palīgu amatu, lai viņam ir kā minimums pārskats par visu Latvijas tiesību sistēmu. Nevis, ka viņš ir šaurā kaut kādā vienā jautājumā ļoti labs, bet apkārt neko ne, jo tiesnesim ir jāzina, praktiski jāredz viss laukums, un tad viņš var specializēties kaut kādā šaurākā jomā. Bet tas nozīmē, ka šobrīd augstskolas nepiedāvā tādu visaptverošu izglītību, bet ļoti fragmentētu un segmentētu? Piedāvā, bet man ir šobrīd grūti pateikt, kur ir tā problēmas. Pieļauj liela daļa problēmas ir tā, ka daudzi studenti paralēli mācībām arī strādā, un jautājums, kura, kam ir, kas, ko stāda pa prioritāti, darbu vai mācības. Ja? Protams, ja tu pelni naudu, tev vajag darbam veltīt pienācīgu laiku, un tu nevari mācīties, ja tev nav materiālā bāze, lai izdzīvot. Ja? Tas ir tas jautājums, varbūt caur studentu stipendijām tas jārisina. Nu, vai tas būtu vienīgais jautājums, jo vēl būtisks jautājums, protams, ja mēs vispār domājam par tādu tieslietu akadēmijas izveidi, tā noteikti būtu izglītības iestāde, kur vajadzētu visaugstākās raudzes pasniedzējus. Vai mums Latvijā ir pietiekami daudz tiesību zinātņu, ļoti augstas raudzes pasniedzēju, lai vispār īstenot šo tiesību tieslietu akadēmijas projektu? Es domāju, ka atradīsim, bet redziet, runājot par tieslietu akadēmiju, tās uzdevums ir nevis sagatavot juristus kopumu, bet tieši tiesnešus. Mm-hmm. Ja? Un tiesnešu sagatavošanā es teiktu, ka no, es tā ļoti abstrakti šobrīd varbūt 2/3, 3/4 nosacīt runājot pasniedzēju, ir jābūt pašiem tiesnešiem, labākajiem tiesnešiem, kuri apmāca savus jaunos kolēģus. Jā, vēl Allaž priekšplānā izvirzījies jautājums arī par lietu izskatīšanas ilgumu. Nu, piemēram, ziņots, ka nolēma par 9. Zoltūdas traģēdijas kriminālietā, kas šī traģēdija notika 2013. Gadā, Rīgas apgabaltiesa pasudinās janvāra beigās, nu, tik apjomīgās lietās kopumā. Vai saredzat iespējas, ka šādas apjomīgas lietas tomēr varētu izskatīt īsākā termiņā? Uz to mēs mēģinām iet. Tam ir vairāki dažādi šķēršļi, dažādi iemesli, kāpēc tā notiek. Kas ir šie iemesli? Daudzos gadījumos, labi, tas nav Zoltūdas gadījums, bet ir gadījumi, ka, piemēram, personas atrodas ārvalstīs, liecinieki vai pats apsūdzētais, ja? Bet es esmu arī tiesnešiem devis signālu, ka tad ir jāskata lietas aizmuguriski jāiztiesā, ja neatnāk, nu,
var iztiesāt aizmuguris pirmā instance. Tiesneši šo jūsu signālu sadzird arī? Es ceru, tas bija īsti starpsvētku uzrunās dažās. Jā. Ziņa lentēs arī mēdz diezgan bieži parādīties vēsts par to, ka ir ieplānotas kādas lietas skatīšana, un tad atkal tiek atlikta, jo viens uz slimības lapas, otrs, trešais liecinieki apsūdzētie un tamlīdzīgi. Ir kaut kādas idejas, kā pārbaudīt, cik tad pamatot tās slimības lapas tiek izdotas, jo par to šaubas gadiem ir bijušas. Par to mēs esam arī iekšēji runājuši, bet tas prasa tādu nopietnu sadarbību starp ar izpildu, ar veselības ministriju, un to mēs drīzāk varam darīt caur tieslietu ministriju. Tieslietu ministriju, tieslietu padome un veselības ministriju kopā kaut kā šo jautājumu risināt, bet tas, protams, prasa šīs papildus pārbaudes, tas prasīs lielus resursus no veselības sistēmas, jo būs jā, kaut kāda komisija varbūt jāveido. Bet šobrīd tas nav reāli? Tas, es domāju, ir reāli, un ir gadījumi, ka tiesneši ir tik tālu nokaitināti, ka viņi arī nosūta pārbaudēji, kā saka, atsevišķus gadījumus. Jā, šodien bet tas reti notiek samērā šobrīd, lai gan tie gadījumi varētu būt diezgan biežāki. Kā jau minējām, šodien tiksieties ar jauno nozares ministru citu iepriekš skarbi izteicāties par bijušo nozares vadību kontekstā ar tiesu neatkarību no politiķiem. Vai jums ir pārliecība, ka turpmākajos gados būsiet spiests mainīt savu viedokli attiecībā uz politisko ietekmi? Redziet, mani neviens nespiež vērtēt politisko ietekmi. Es skatos, kas notiek un attiecīgi reaģēju. Šobrīd man nav nekāda pamata uzskatīt, ka mums varētu rasties kaut kādas milzīgas domstarpības vai konflikta ar jauno ministri. Mēs esam ar viņu tikušies neoficiāli. Šodien mēs tiekamies arī oficiāli beidzot, ja, kā iestāt tieslietu padome ar tieslietu ministriju. Un man nav iemesla uzskatīt, ka mūsu sadarbība varētu kaut kas apgādāt.